Vakar šovakar līst lietus, un mēs, pulkstens 4:03 minūtēs, uzjautāsim cilvēkiem, kas notiek Vecrīgā. What are you doing here? Well, first of all, we're getting drunk, mostly. But they think we're taking a photo right now, so we're not. This is not a picture. No, it's not a picture, it's a video. Okay, hi. Hi, Italy. So how do you feel about this, that this is a video? Yeah, I like this video. Labs vakars, jeb rīts, pulkstens 4:30. Ko jūs darat? Labvakar, mēs esam pašlaik pie ūsām. Labi, par ko balsosiet? Smīdina. Droši vien par vienotību. Es noteikti nebalsošu par to kaimiņu, bet es balsošu par, jā, laikam par vienotību. Tāpēc, jo, ja cilvēki nobalsos par to kaimiņu, tad tiks pie varas saskaņa. Jo tie cilvēki, kas balsos par Artu Skaimiņu, viņi nebalsos par vienotību. Tātad Artu Skaimiņš iegāzīs visu politiku. Tev ir radio Edvards LV? Jā, es. Nē, tāds mums nav. Mini. Trīs reizes aiziet. Viens. TV radio. Nē. Punkts. Ušakov. Labvakar, Ušakov kungs. Ko jūs darat 5:00 no rīta Rīgā? Jūs neesat pieņēmies svarā? Izstieties tāds lielāks. Mēs esam pie kofīna. Par ko jūs balsosiet? Es balsošu par sevi. Kroši, tā, es iešu iekšā. Nē, var. Nu var. Es iešu iekšā, paņemšu to lapu, apgriezīšu otru pusi, uzrakstīšu. Es balsoju par sevi. Tad tev būs nederīga biļete. Būs gan. Un man derīga biļete visiem citiem. Es balsošu par kaimiņu. Zini, kas ir kaimiņu? Viņš netiks pie vārda, tāpēc, ka politika viņu izēdīs viņu iešu ārā. Nē. Netiks augšā, tāpēc, ka viņš ir pašā pēdējais sarakstā. Viņš pat nu, līdz pusē viņš varētu tikt, bet cits augšā viņš. Ai, sievietes atkal tad ierunā. Sudraba vai Viņķele? Sudraba, es zini, kas? Viņa bija ļoti laba presa sekretāra, bet viņa ir tā kā traka, viņa ir kaut kādu botoksu sev salietojusi. Ah, būt, viņa tā ar tiem trakajiem matiem, vai ne? Jā, tā ar tiem trakajiem matiem. Viņa ir nenormāli foršs cilvēks, es viņu kopā gāju peldēties jūrā. Nopietni! Laura ir labākais Latvijas pilsonis ir. Nopietni! Un Laura ļoti atbildīgs pilsonis. Es esmu balsot par Oskaru, bet par Repšu gan ne, viņus izsvītrošu. Viņam ir pārāk briesmīgi sajūta. Mēs esam vienā sarakstā. Es zinu, bet es viņu izsvītrošu arī. Jebkuram Latvijas pilsonim obligāti ir jāiet balsot. Tāpēc, ka ja mēs nebalsosim, mēs vienkārši atdosim balsas par tiem, kuri mums nepatīk. Par Saskaņas centru, Krievu apvienību. Mēs esam pie spēcdogu. Kāds melons jums garšo? Apaļas, vertikāls, šādas. Sievietes. Zaļās ar sarkano pa vidu vai tās zeltinās ar balto pa vidu? Īstenībā es abām dodu priekšroku. Abām melonēm. Es varu pastāstīt, kādas ir emocijas. Vienkārši tā ir kaut kādi, man liekas, 60, 70, 90 un eiro 20. Eiro 20 vajag ņemt, tāpēc, ka 90 ir tā, ka viens gals ir tāds siets un otrs ir mīksts. Nē, es stāstu godīgi, jo esmu okay. Izbaudījusi. Ok, skaidrs. Paldies par meloņu padomu. Es neesmu Inta, es neesmu Mārtiņš. Es neesmu vispārējiem, bet nu, labdien, korespondents no Vecrīgas. Viens piedzeries cilvēks ar ļoti labu izglītību. Mēs mēģināsim. Next video!